Tā, labrīt, 10 un 11 minūtes, principā divas lietas, kas man šodien, šorīt, pat dažu pāris stundu laikā ir ieintriģējuši no mākslas pasaules. Tas ir divas skandalos lietas, Netflix straumēšanas tajā kanālā ir testa filma 12 minūšu gara Meridiāns, kur nu, kaut kādu algoritmu viņi paši pārbauda, vai nu, kanāls labi strādā, vai iet, un kā reaģē gaismas uz kaut ko tur, principā satura nekādu, bet uzfilmēts visu diktu forši, un cilvēki noskatījušies, salikuši 2,5 zvaigznes pārsvarā, jā, nu, ties, kas nav, sižet, nav nekādā. Aktieru pietrūk. Aktieru baigi spēlē, bet tur viss kaut kā dūmi kūp, un gaismas midžinās, un tā arī filmē ir rakstīts virsū, ka šī ir filma, kas nav domāta jums, jā, tas ir kaut testa režīms, iedomāt. Vai teātrī kaut kas tāds būtu iespējams? Tagad ir izrāde, nu, labi, ne 2 stundu, pusstundu gara izrāde. Mēs te testējam tagad, pirmkārt, aktierus testējam skatītāji, kas pats galvenais reakciju, ja, un vēl gaismas, un ļoti daudz dūmas pielaidīsim zālē. Jo, kaut kas jau notiek. Šādu jautājumu mēs uzdosim man otrās lielās intrigas veidotājiem, jeb skandāli, tagad jāsaka, un arī autoriem, režisoram Valteram Sīlim, labrīt, un dramaturgam Jānim Balodim, labrīt, kur ir savārījuši ziepes ar nosaukumu Veiksmes stāsts, ja, nacionālajā tā pašā nacionālākajā teātrī. Nu, jau sanāk, ka tas nosaukums ir ļoti daudz nozīmīgs. Tā, nu stāstiet, kā jūs līdz tādā dzīvē nonākot. Kā līdz tam nonācām? Lasīju vienu grāmatiņu par to, kā diezgan, nu kā šoka doktrīna saucās. Un tur stāstīja par to, arī latviski izlasām. Sievieti, man liekas. Jā, Naomi Klein. Un lasīju šo grāmatiņu, un tur stāst, kā mums tajos krīzes mirkļos dažādās valstīs vienmēr kaut kā būs jāpieņem nepopulāri lēmumi. Un tad mēs parasti domājam, ka politiķis, kad saka nepopulāri lēmumi, tad jau viņš ir ļoti nu, tāds pieredzējis, zinošs, pastāvīgs. Bet tie tiešām ir nepopulāri lēmumi. Tie ir lielākoties lēmumi, kas tev būs nāks par sliktu. Un mūsu veiksmes stāsts, nu, paskatoties tagad ar zināmu gadu atkāpi, nu, mēs pārcietām daudz cilvēku to izjūtu ļoti sāpīgi, mēs varbūt mazāk, bet daudz to ļoti sāpīgi izjūtu. To krīzes laiku. Jā, un tad to krīzes laiku, un tad pēkšņi to sauc jau 12. Gadā par veiksmes stāstu, ka viss ir labi. Mm-hmm. Un tad, man liekas, tikai tagad, jo mēs tās tu lēmumu sakas daudzas varam sajust. Tad jūs it kā atināt lentu atpakaļ. Jā, nu, tā, un, 2008. Gada. Jā, un mēģinājāt tā nostāties izejas pozīcijās un tā modelēt, ja kā varētu jā, būt. Jā, un paskatīties, tas viens no jautājumiem bija. Nu, mums ir daudz speciālistu, kuri nu, kur aizņem diezgan daudz kur informācijas telpu, kur teiks visi pareizi rīkojāmies, mm-hmm. pareizi darījām. Un tad mums bija interese, ir speciālisti, kas varbūt ir ar citu ideju un kādu citu skatījumu, kādu citu risinājumu. Un ir cilvēki, kuriem varbūt uz šo skatījumu bija cita sajūta, kā to darīt. Jūs konsultējat, jums palīdzēt. Jā, mēs meklējām, uzrunājām cilvēkus un arī uzrunājām cilvēkus, kas bija saistīti ar, un tas ir arī daļa izrādes, jā, piemēram, kas bija saistīti un kur uzskata, ka pareizi mēs visi izdarījām. Nu, arī viņu to skatpunktu, bet arī, nu, man, nu, jā, dzirdēt abas puses, jā. Tagad tā ir laikam iznācis, nu, ir divi varianti šādām te izrādēm, kas nav, teiksim, Čehovs vai Ibsens, jā, ka ir tas vecais variants, kad smuki, nu, aktrise pārģērbusies par zvēriņu ar pilīmētu asti un ūsām smējās kopā ar tādu pašu jaukā tērpā satērtu vīrieti. Par, visiem ir labs garstāvoklis. Jā, visiem labs, visi atnāk un politiķi sanāk un ekonomis un paši par sevi pasmējās un visi šķirās draudzīgi un aiziet mājās un ķiķinu un iesaka saviem draugiem, pazīt, kā man iznes cauri vai forši. Bet, nu, tā ķiķināšana laba lieta, protams, uzlabot garastāvokli tautai, bet principā jau nekas no tā labāk nepaliek. Un, ka, vai tagad ir tas laiks, kad beidzot tās lietas jāsauc savās vārdos arī no skatuves? Dramaturgam, nu, jautājums. Es domāju, ka
tā kā eksistē jau tas aprakstītais žanrs, un tas ir ļoti labi, ka tāds, tāds ir. Tāds viduslaikos radās, jā, vai ne, tirgu laukumos un jā. Strādā. Un tas noņem spriedzi kaut kādā ziņā, un tas ir palīdzoši, bet es domāju, ka ir vērts, ka ir arī tas, tas ir darbi un, un ir... Tāds, tāds teātris, kurš tā kā, nu tad, varbūt, varbūt tāds, ejam. Tad ķirurģiskais jā, tāds. Jā, varbūt ejam tiešā. To spriedzi uzkurina nedaudz. Mēs it kā dzīvojam citā laikā, ka tas vairs nav tik bīstam runāt tik tieši un atklāti, bet un tomēr vai šajā laikā jūs izjūtat spiedienu? Es domāju, ka, man liekas, mēs tiešām Latvijā varam lepoties, ka nevien... Nu, nevienam ar darba, mums kaimiņu valstī tiešām pateiks kaut ko par lielo tēvu Putinu, tur būs ar darbu jautājumu, vai dabūs nākamo darbu. Mums tas nav, bet mums, man liekas, lielākoties ir drīzāk tas veids, kā mēs alternatīvas idejas atstājam dīvainīšiem, nosaucam viņus par muļķīšiem, tie ir idiņi. Tie ir... Pasmējamies. Bet, nu, nu, jā, mēs viņus ieliekam kaut kādās citās kastītēs nedaudz trakie. Un, un mēs samazinām to diskusijas līmeni, un tas, man liekas, ir tas veids, kā demokrātiskā sabiedrībā var rīkoties. Un tas tiek arī, man liekas, diezgan daudz lietots. Pirmizrāde bija 21. Jā. Septembrī, vai vēl ir bijusi kāda izrāde pašu jā, laiku? Jā, mums bija 22. Un tā būs šodien. Jā. Šodien, jā. O, ļoti labi. Un, reku jau rezultāti. Jā, pirmās, ir atsaukušies. Pirmā augļu odziņas jau atsaukušies. Ir gan žurnālisti un politiķi. Jā, kad viens neies, otrs, kad atradīs laiku, noteikti aizies. Bet, nu, vispār troksnes radīts diezgan liels ap to. Nu. Lai, ir, ka... ir uzmetuši lūpu, tiešām, jā. Jā, ir, ir, tur jau nekas tā, tā viļņošanās jau, viņa varbūt nebūtu pat tik liela notikusi, ja tā viļņošanās ne, daļai nenotikt žurnālistu sabiedrībā. Jo... Ne, nu viņiem jau var gribēt kaut ko darīt, var piedalīt. Tas ir darbiņš viņš. Jā, un tad, bet tas, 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 tas arī ir viņa darbs, tas arī uzkurināt. Uzkurināt, bet tur tas, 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 kas, tas iekurinājums, nu, varbūt arī notika par to, kur, nu, kur arī Valters teica, ka tāda samazina to, to, to diskusiju un un dažādi iemesli dēļ, arī iespējams varbūt žurnālistikā ir bijuši gadījumi, ka tu esi tā kā apskati to, to, teiksim, to vienu, to viedokli, kas saka, ka viss ir pareizi, un tad sanāk, nu, ka tā kā tas ir sanāk, arī tu paņemi sev to kā uzbrukumu arī sev par to, ko tu esi darīs nesanākā vai arī pat sanākā pagātnē, jo ir cilvēki, kas ļoti stipri iedegās, tad viņi, teiksim, izrāda pievēršās arī 90. Gadus notikumiem un sākumam un īpaši tam, kas ir kāds tika apskatīts presē, tad, teiksim, tie, tie cilvēki ir bijuši arī ārkārtīgi pozitīvi par daudzām lietām, kas tad notika arī, arī tajā 90. Gadus sākumā. Un, un ja cilvēks komentārā raksta, ka viņš sēdēja, viņam ausis svila, bet no tajā nozīmē, ka tas ir, nu, ka mēs tad stāstam tādu sliktu stāstu vai nelabi uztaisīt stāstu, bet varbūt par to kaut ko citu varbūt tās ausis. Es lasu, ka ir daļa dialoga ir īsti un daļa radušies izmantojot jau iepriekš teikto un ir fikcija, kas nu tā tad ir, ir tāds kokteils dialogu kokteils un tajā pat laikā ir vārdi, ko šie skatītāji varētu sadzirdēt, jo viņi viņus ir teikuši pavisam citādi, ja? Tā, tā, tā atšķirība, kur tā fikcija, nu, mums ir galvenais varonis tāds Jānis, Valodis ir galvenais varonis, un, protams, ne jau katrs tēls ir personīgi teicis Jānis, es to kaut ko pateikšu. Nu, tā arī ir tā fikcija, un dažreiz varbūt kāds tālēnāks izteiciens. Paši fakti, ko viņi lieto, cīpari, ko viņi lieto, tie gan ir viņu paši teikti vai runāti, tur mēs neko, vai neko neesam izdomājuši tajā ziņā. Bet, nu, tādā Tā fikcija mēs uztaisam, jā, tādu, nu, tādu, tādu nedaudz seriālu piedzīvojumu, nu, ka tu mēģini atklāt, kas te notic, tad detektīvu, un tad viņi nāk kā tādi liecinieki, šie tēli, kā slepeni, kā, kā apsūdzēta, kā slepeni cilvēki, kurš tu satiec autostāvietā, sēnā, nu, tā kā kārtīgā detektīvā. Nu, tā mēs arī nedaudz uz to veidojot skatījāmies, kā tādu detektīvu pārvēršot, nu, tur arī tā fikcija rodās, nu, ka mēs to nedaudz ieliekam tādā
gan aizraujošā žandrā. Jūs tur balansē, tas tāds interesants, uz interesants striķi. Vienā pusē ir, lūk, šī te dokumentālā pagātne, un otrā ir, lūk, šī seriālā vita, kas ir tiek pievienota klāt. Un it kā var jums kaut ko, ja tas būtu patiešām pārnesums, vai tieši, tas teica tā, un bez kaut kādas izdomas, vai, nu, tad būtu atkal cita runa. Bet šeit it kā nav. Man liekas, ka tur ir arī ir izmantots ir kā ļoti arī pat jā, skaitļi, cipari, tas tur var pateikt, kurā vietā tas ir nācis, bet arī pat tikko brīdim lugā ir izmantot tā un izrādēt, to var redzēt, kurā brīdī tie, nu kā tas teksts, kas ir runāts konkrētā video, konkrētā konferencē, kā tas ir, un tad tu ir maiņa, ir atmosfēras vides maiņa ar gaismu vai kā, un ir tas, kas ir pienācis klāt. Bet tur var ikko brīdim ļoti redzēt to, kur tā robeža tā tiek vilkta, lai to var pamanīt, ko šitais ir tiešām teikts. Nu tas ir žurnālists, piemēram, noklausās kādu, nu, sakam, piemēram, nu, Godmans pasaka žurnālists, bija brīnišķīgi, ka mēs ātri uzcēlām Aleksu un ātri nometām, tāpēc mēs izglābāmies. Nu, žurnālists nevar viņam uzreiz kliek, ko tu runā, kā tā drīkst vispār teikt? Nu, mēs drīkstam teātri, un arī mums galvā, visticamāk, tajā brīdī ir tieši tā sajūta, kā tu tā drīkst? Es saprotu, ka varbūt tas glāba, es saprotu, ka varbūt tev ir taisnība, bet tas ir ārprāts, ko tu saki, tas ir neprātīgi. Ātri uzcēla cilvēku cerēja, ka viss būs normāli, un tad tu viņiem viss noņem, un tad viņi bēg prom no šīs valsts. Brīdišķīgi! Super, super! Jā, un parasti, nu, tas pienākums žurnālistam ir, tamēr, noklausīties, un tad tā pieklājīgi parādīt, nu, varbūt te kaut kas ir nedaudz jocīgi, ko viņš pateica. Jā. Bet mēs, nu, teātrī, nu, vienkārši tā ir tā lieta, ka mēs varam bļaut, kliekt. Tas ir matjās, tās ir iespējas. Tās emocijas likt iekšā, un tur mēs ar no tā žurnālistikas arī kāpjam ārā. Tā, šodien trešā izrāda, un tad nākošā būs atkal pēc kādu piektajā, laika. Piektajā, oktobrī un sastajā. Strādājat jūs... Tā kā reizes nedēļā. Jā, strādājat jūs mazā tomēr zālē, mazajā. Vail, ka, nu, maz cilvēku dabūs to redzēt un saprast un sajust, jo, nu, cik skatītāji tu 80 cilvēku. 80 cilvēku. Jā, kā tik saspīlēta atmosfēra, kāda visvēr ļoti interesanti. Visi viens otrs redz. Bet kāds, bet esot bijis tā, ka paskatījies pusstundu piecēlies kājās, kāds galvenais varons izgājas ārā. Nu, bet tas varbūt tādēļ, ka laiks nebija. Ah, nu jā, viņi rašņiem te ļoti, viņiem jāceļ. Atkal kaut kas jāceļ, pēc tam jāskatās, kā krīt zemē. Nu, jā, tā kā ir uz laukumā, ir tā, un tur cita ar to āmuru, un tam viņš uzlēc tā visu, un tā nogāžās zemē, principā. Jā, jā. Vienaldzīgo nebūs. Jā. Būs visādas diskusijas. Teiks jums, ka jūs no konteksta esat izrāvuši kaut ko ārā. Nē, mēs ieliekam citrus, nu, tajā varbūt diezgan bieži daudz, kas tiek izrauts no konteksta. Nu, Ilmārs Rimšēvičs šik pa brīžam saka, ka jāprivatizē medicīnu. Un varbūt ir ielikt kontekstā, kur viņš to ir teicis gandrīz par visu. Un ielikt par to, ka ir konteksts, kurā jātur runā par to, ka jā, lai viss bankām notiek. Tā kā iet, viss ir labi. Un to viņš arī teica, pēc tam viņš teica, mēs brīdinājām. Nu, vai tev ir jāsaka, ka mēs tikai brīdinājām, varbūt es tomēr diezgan nozīmīga persona, kas var kaut ko ietekmēt. Nu, tas ir tas jautājums. Kas spēlē šīs izrādes varoņus? Jā, spēlē mums brīnišķīgs kolektīvs. Neliels? Neliels, bet ļoti draudzīgs. Mm-hmm. Jānis Vimba, Daiga Gaismiņa, Uldis Siliņš un Romāns Barkais. Viņi iepazinās ar scenāriju un... Un mēs kopā... Un gāja kursos kaut kādos noteikti. Nē, mums Jānis Vimba ir daudz gudrāks par mums abiem. Jā, daudz gudrāks. Jā. Nu, teikt, maģists. Viņš jā, ir maģists ekonomikā. Jā, viņam ir gandrīz maģists ekonomikā. Tā kā viņš bija... Ja mēs kaut ko nolaidām greizi, tad viņš mums to ļoti ātri varēja norādīt uz mūsu nezināšanu. Pirms jūsu atnākšanas pie mums bija iesteidzies uz brītiņu jūsu kolēģis Arturs Krūskops. Un viņš teica, ka uz izrādi var doties arī bez priekšzināšanām šajā jomā. Nu, jā, protams, jā, ar zināšanām un sajūtu par to, kas notiek Latvijā pēdējā laikā, bet ka taps bildi gaišāk. Un klausītājiem, kur ti nesen pieslēgušies, domā, ka mēs runājam ar ekonomistiem un politiķiem, nē, tie ir režisori un dramaturgi un teātra cilvēks, tātad Valters Sīls un Jānis Balodis, un runājam par veiksmes stāstu, par izrādi, pavisam jaunu izrādi Latvijas Nacionālajā teātrī,
kur jau ir sacēlusi, nu, tā parasti runā pa kā pīļu dīķi, sauc to visu. Vai glāzi. Vai glāzi, jā. Vētra. Vētra ir. Vai mušu pārvērš par. jā. Bet mēs arī, ne, pa lielām netām. Jo tas jau arī palīdz ļoti, reku, tagad pieminētajā blakus kaimiņu valstī arī, kas kaut fotogrāfa izstāda aizklipējuši cieti, jā, kur, nu, arī varbūt sākumā bija nepamanīti, nu, tagad ir tāds apmeklējums Džekam, ka viss notiek. Bet aizklipējuši cieti tomēr. Nu, laikam kaut kas tāds tur izdod, nu, nest iedziļinājies, jā, cerams, bet tur runa pat laikam nav par politiski ekonomiskām lietām. Bet, un tomēr jau katrā laikā rodas šie darbi. Viņi, acīm redzot, tagad ir vajadzīgi. Un cerot, ka varbūt arī televīzija aktivizēsies un nofilmē šo izrādi. Jā, un parādīs tūkstošiem, jo nu, šīs varbūt ir lietas, kuras jāzina ne tikai 80 cilvēkiem vakarā, bet ļoti daudziem. Jā, jāpadomā par to vismaz. Daudziem paspēsim parādīt tā. Jā, un pēc tam arī plašāk. Tad arī vēl plašāk. Uz zip, teatru zip ņem būs. Jā, gal galā. Jums arī pazīšanās nelielā. Jā. Jā. Varam novēlēt, lai veiksmes stāsts kļūst patiešām par veiksmes stāstu. Es ceru, ka tas viss jau vienmēr ir, ja mēs esam laba, nu, kaut cik demokrātiska valsts, un mēs to paši apzināmies, tad jau arī varam kļūt par veiksmes stāstu. Labi, paldies jums. Jā, paldies. Ja vēl kaut kas varbūt palika nepateikts, tā kā nu tā ritīgi tā. Ne. Man liekas, tu vēl pieskāries par to, man liekas, tu ir svarīgi atzīmēt par to, ka viens no tiem varoņiem, kur viņš, var pasakot, ko viņš raksta Armands Strasts Twitterā un savā Facebook profilā, un viena no tām ziņām bija par to, ka mūsu vadība, cilvēku vadībā bankā saka, ka nu, mums ir tādas un tādas, tur tās sliktas prognozes un tādas, bet lielā mērā šī iestāde var arī veidot politiku, nevis tikai konstatēt faktus. Novērot. Jā. Tad novērošana un tā ir var. Tā ir mūsu. Tā ir teātris. Žurnālistika teātris. Jā, tu vari veidot politiku. Jā. Paldies, paldies jums Valters Sīls un Jānis Balodz bija mūsu ciemiņi šodien. Viss labi. Viss labi. Paldies. Oh, visu laiku. Labākā.